aizture. Ar A burtiņu tas, kas mums bija aizturas laikā, mēs 1, 2, 3, 4. Pēc tam pārliekam uz muguriņu O, nolaižam lejā U, izelpa, sagriežam M, pakratam vēderim. Visu procesu. Tad tas vienreiz dienā jātara, jā? Cik, cik vien varat? Jā, braucat mašīnā, braucat kaut kur, vai no rīta pamostaties, lai iekustinātu enerģiju, jā, tad mierīgi izdarat šo te vingrojumu, aizies cirkulācija. Cik reizes viņš Kamēr nobustat? Jūs iekšē jūtat, ka jums pietiek. Labi. Klausaties vienmēr savu ķermenīti, jā? Jo var standartā pateikt 5-10, ja cik tu reizes klausaties ķermenīti, jā? Jums var sareibi galvu pēkšņi, ja nesareibi brīnišķīgi priecājieties, jā? Jo vairāk jūs darat, jo lumā. Ja? Tā, mēģinām tagad. 3, 4. Aizturē. 1, 2, 3, 4. O, nesakumstam, nesakumstam. O, paliekam, as paliek. U, nolaižam uz leju. Izelpa. M. Pakartam vētrim. Te jūs arī varat ilgāk pakratīt, vai kā jūs jūtat, jo vairāk jūs kratīsiet, ja, jo vairāk jums te viss aktivizēsies un tā muskultūra viņa arī savilksēs, ja, jums pēc bērniem tas, kas ir svarīgi. Ja? Un tagad no šienas ceļam uz augšu atkal. 1, 2, 3.